Čau, mani sauc Māris Žuks, vai kādi draugi mani dēvē Žugijs. Esmu trešā kursa students transporta būvēs jeb ceļiniekos. Katru vasaru mums ir iespēja strādāt Latvijas lielākajos transporta būves uzņēmumos, kā piemēram ACB, Binders, Latvijas ceļi un citos, dodot mums ieskatu valsts tirgu. Es pats pagājušajā vasarā strādāju projektēšanas uzņēmumā un man bija tā ekskluzīvā iespēja piedalīties projektēšanas darbos posmā no Liepājas līdz Nīcai. Pēc laiciņa varēšu izbaudīt savus darba augļus un šaut velotripā gar jūru. Bet mūs sagaida vēl lielāki izaicinājumi. Rail Baltica projekts, kura ietvaros ir plānots izbūvēt 120 autoceļu pārvadus vai tiltus. Šī projekta finansējums ir 18 miljardi eiro. Tātad iespējas ir ļoti plašas, sākot no darba būvlaukumā līdz darbam ofisā. Liekas sarežģīti, neuztraucies. Es arī biju tas kautrīgais skolēns, bet es uzdrošinājos un uzdevu jautājumus studentiem, lai uzzinātu, ko vairāk par šo studiju programmu. Tāpēc meklē mani sociālais tīklos, droši jautā, jo viss stulbākais jautājums ir tas, kuru tu neuzdod. Aicinu tevi uzdrošināties un būvēt savu nākotnes ceļu.